Lai veicinātu savas produkcijas noietu, Rīgas centrātirgū darbojas ražots Madonas novadā stends. Tajā apvienojušies pārtikas ražotāji no Madonas novada. Mums ir prieks, ka centrātirgus mainās un jūs tā diezgan dinamiski pārdošanas vieta un arī iekārtojums ir attiecīgs. Centrātirgus ir gandarīts un priecīgs, ka centrātirgū ir iespēja sastapt tirgotājus uzņēmējus lauksaimniekus no dažādiem Latvijas novadiem. Mēs pagājušajā gadā aktīvāk uzsākot sadarbību ar Latvijas lauksaimniekiem, atvērām šo devām iespēju Madonas novada uzņēmējiem lauksaimniekiem apvienoties, kooperēties un atvērt šeit savu tirdzniecības stendu. Bez madoniešiem mums arī valmierieši ir. Drīz redzēsim centrāltirgu arī cēsiniekus un priekuliešus. Lielāko daļu Madonas novada uzņēmējdarbības veido zemnieku saimniecības. Līdz ar to novadā ir attīstīta pārtikas produktu ražošana. Pašlaik stendā produkciju tirgo 8 novada uzņēmēji, taču sezonas laikā to skaits pieaug. Šī gada laikā mums ir mainījušies gan tie ražotāji, kas tir, mums ir pastāvīgi ražotāji, un arī ražotāji, kas sezonas laikā dod savu precipiņus. Šobrīd nav pieejams slīvu kazas siers, jo kazām, diemžēl, ir attiecīgs periods, kad piens nav pieejams. Amerikāņu izcelsmes šefpārs Kārlis Rīgas centrāla tirgu iepērks labprāt, jo uzskata, ka šeit atrodam visekoloģiskākie un viskvalitatīvākie produkti. Esmu šefpavārs un es normāli nopirku ļoti labas kvalitātes kvalitātā augli no šeienas. Viņam arī kāds interesants darzen, kāds saldējs, kāds interesants garšvēls un svaigs, arī sulas ļoti labs, jā, daži mors un tādas. Kāpēc ne? Vajag atbalsts kādu vietējais produkti. Mūsdienās arvien vairāk cilvēku sāk pievērst uzmanību pārtikas izcelsmes valstī, priekšroku dodot vietējo ražotāju produkcijai.